Visi šie priekšlikumi ir īstenojami. Jautājums ir par to, cik tas maksā un ko ar to mēs vēlamies sasniegt. Principā minimālās tās augtās māmiņa algas palielinājums tika veikts jau šī gada budžetā un tā tika dubultota. Tātad šobrīd, pirms tam tā bija 50 lati, tagad ir 100 lati. Principā teorētiski arī turpmāka šī pabalsta palielinājums būtu nepieciešams, bet ja mēs lūkojamies uz to, ka tie naudas līdzekļi ir ierobežoti, tad jautājums ir, vai mums divus gadus pēc kārtas ir jāpalielina tieši vienas pabalsts, kas aptver noteiktu sabiedrības grupu. Un tādēļ Labklājības ministrija rosināja lūkoties plašāk un piedāvāja risinājumus, kas aptvertu arī citas ģimenes, ne tikai tās, kurās bērniņš piedzimst. Un tad mēs skatījāmies uz ģimenes dzīves ciklu, kur tie izdevumi ir vislielākie. Un atkal paturēsim prātā, ka mēs runājam tikai par viena gada budžeta apmēru, nevis par sistēmu, kas paliks uz mūžiem un nekad netiks pilnveidot. Un tad viennozīmīgs secinājums bija, ka šāds brīdis ir, kad bērnus laiž skolā, lai arī mācību līdzekļi ir apmaksāti, tad tie izdevumi, kas ir nepieciešami ģimenē, vairumā ģimeņu tomēr izdara finansiālu robu. Un tāpatās arī mēs lūkojamies, ka bērnu ēdināšana apmaksāta vismaz sākuma skolā arī būtu atbalsts ģimenēm, un plus vēl caur to varētu arī bērnus neatkarīgi no viņu ģimenes rocības radināt pie pareizes ēšanas. Nu, šie priekšlikumi, diemžēl, netika uzklausīti, kas nozīmē, ka mēs acīmredzot diskutēsim tikai par to vienu piedāvājumu, atkal vienkārši palielināt vienu pabalstu.